Katram laikmatam ir savs simbols. Latvijas neatkarības atgūšanas laikā par tautas vienotības simbolu kļuva lāčplēs. Šobrīd ir pienācis Nameja laiks, jo tieši viņš ir tas Latvijas vēstures varons, kurš centās tautu vienot, mirstot atzīdams, ka dzīvē svarīgākais ir nevis cīņa pret ienaidnieku, bet cīņa par savu tautu. Tā saka režisors Māris Martinsons, kurš nolēmis uzņemt vērienīgāko nacionālo kino projektu Latvijas vēsturē – filmu Namejs. Ar režisoru šonedēļ tikās Madara Līcīte. Kino režisora Māra Martinsona dzīve jau 18 gadus rit starp Lietuvu un Latviju. Drīzumā Lietuvā uz lielajiem ekrāniem būs redzams viņa jaunākais gara darbs – filma, kuru stāsta par vienas ģimenes notikumiem Ziemassvētku vakarā. Taču režisors jau sācis darbu pie jaunas filmas – Namejs. Tā tiek veidot pēc rakstnieka Laimoņa Pura tetraloģijas, degošais pilskanas motīviem, piesaistot viduslaiku pētnieku Andra Levānu. Mēs zinām, kad Skotiem bija Braveheart, mēs zinām Robins Hoods, mēs zinām Robs Rojas, mēs zinām. Un mūsu grupa, kas mēs strādājam, esam pilnīgi pārliecināti, kad Namejs, viņš var būt, viņa portrets varētu būt pie tās pašas sienas, kur ir iepriekš nosauktie, un mūsu mērķis ir radīt tādu filmu, kad cilvēki noskatoties viņu jebkurā vietā pasaulē, pateiktu, nu re, arī viņiem ir bijis kaut kas tāds. Filma iecerēta kā vērienīgākais nacionālais kinoprojekts neatkarīgās Latvijas vēsturē ar ārvalstu partneru piedalīšanos. Topošā filma būšot maksimāli pietuvināt 13. Gadsimta realitātei. Mēs jau kontaktējamies ar potenciāliem partneriem, jo tam vajadzētu būt Latvijas, Lietuvas un Vācijas kopražojumam. Filmai, un jau mums ir partneri Lietuvā, ar kuriem jau teiksim, šobrīd tiek saskaņot iespējas piedalīties ne tikai teiksim, ar radošiem spēkiem, bet arī piesaistīt finanses. Namejs stāstās pēcīgas sākni ir ar Lietuvu. Viņš pēc izrādīšanas no Tērvetes devās uz Žemaitiju. Martinsons uzsver, ka pats vienlīdz labi jūtoties gan Latvijā, gan Lietuvā. Sākni ar abām valstīm palīdzēšot arī veidot vēsturisko filmu. Es jūtu, ka tā pieredze, kur es esmu ieguvis šeit Lietuvā, man ļauj arī ne tikai redzēt no Latvijas puses to stāstu, jo Nameja tuvā saikna ar lietuviešu traideni tajā laikā un Zemgaļu un Žemaiču savstarpējās attiecības, kuras bija tiešām ļoti, ļoti tuvas un ļoti spēcīgas. Un, ja šobrīd starp Latviju un Lietuvu būtu kaut mazliet no tā, kas bija tajā laikā, man liekas, iegūt gan viens, gan otrs. Filmas Namejs pirmizrādu paredzēt 2015. Gadā, kad Latvija pildīs Eiropas Savienības padomes prezidentūras pienākumus. Projekta kopējās izmaksas tiek lēstas 2,5 līdz 3 miljonu lāptu apmērā. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija, no Viņas, Lietuvā.